Labvakar, mīļie draugi! Gan klātienē, ne gluži tādā fiziskā klātienē, bet Facebook live, jeb dzīvajā ēterā, ja tā varētu sacīt. Un labvakar visi neklātienē, tādā nozīmē tie, kas skatīsies šo diskusiju vēlāk jau ierakstā. Šie ir neparasti laiki, kuros mēs šobrīd atrodamies, un arī šī diskusija ir diezgan neparastā formātā. Tas ir eksperiments arī mums pašiem, tādā nozīmē, ka mēs līdz šim neesam īpaši bieži mēģinājuši nodrošināt tiešraides. Mēs arī nelīdz galam zinām, vai internets izturēs, vai kvalitāte būs pietiekama interneta pieslēgumam. Šis ir eksperiments, bet jebkurā gadījumā vēlāk tad varēs šo diskusiju noskatīties arī ierakstā, jo mēs paralēli filmējam arī ar video kameru. Bet šovakar esam mēs divatā ar kolēģi Induli. Mūsu trešais kolēģis Linards, diemžēl ģimenes apsvērumu dēļ, šovakar nevarēja būt mūsu vidū, bet apliecinām, ka viņam pašam viss ir kārtībā, viņš ir pie labas veselības un tādā ziņā mēs turpinām darboties visos mūsu pienākumos, kādi no tie mums šajā laikā tādā samazinātā varbūt režīmā ir. Bet šī vakara tēma, kolēģi, tad varbūt jūs varētu mazliet ieskicēt, kas ir tas, par ko mēs mēģināsim runāt. Un es laikam vispirms gribu sacīt, ka mēs nenāksim klajā ar oficiāliem paziņojumiem. Jo man liekas, ka ar oficiāliem paziņojumiem nāk klajā laik pa brīdim kādas augstas valsts amatpersonas. Mēs gribam šovakar vienkārši parunāties savā starpā un dot arī jums iespēju, kas esat pievienojušies šobrīd Facebook tiešajam ēteram, arī varbūt sajusties mazliet tā kā mūsu pulkā, mūsu draudzes centra bibliotekā šeit stūrītī un uzdot savus jautājumus, ja jums tādi ir. Kolēģim ir nolikts dators priekšā, viņš tajā ik pa brīdim varēs ieskatīties un jūsu jautājumus izlasīt, bet pievienoties varbūt tādai nelielai sarunai par to, kas šobrīd notiek valstī, pasaulē un kā tajā visā mēs varam reaģēt un kā baznīca tajā visā var reaģēt un kā mēs to arī formulējām pirms šīs diskusijas, kā tas ir, lai baznīcai ir nākotne tādā nozīmē, ko šī jaunā situācija nesīs mums visiem un vai baznīca var pastāvēt attālināti starp cilvēkiem šobrīd uzturot šo sociālo distancēšanos. Tie apmēram būtu tie temati, droši vien, par kuriem mums būtu vērts savā starpā padiskutēt, padomāt, un es pat teiktu, varbūt mazliet tādu prātu vētru uztaisīt, jo es domāju, ka mums nav gatavu atbilžu, nec mums ar kolēģi, nec es pieņemu, ka ekspertiem, lai kādi tie būtu arī pasaulē, šobrīd nav gatavu atbilžu, kāda pasaule izskatīsies, kad mēs būsim izgājuši ārā no šīs tumšās ielejas 23. Psalmu vārdiem runājot. Jā, labvakar visiem. Es domāju, ka mēs tiešām esam vienā tādā īpašā situācijā visi satikušies, un es domāju, ka tas, ko tu iezīmēji, ir liela taisnība, ka te pārklājas vairāki tādi jautājumu loki, vairākas lielas tēmas. Pirmkārt jau tas, ka lai kā arī no vienas puses mūsu informācijas telpa būtu pārsātināta ar šo jēdzienu koronavīrus, no otras puses ir jautājums par to, cik daudz mēs īstenībā varam spriest par to, kas notiek un kā situācija īstenībā attīstīsies. Tad viens ir jautājums par to, ko tas vispār priekš mums nozīmē, kā pasaules, kā sabiedrības. Es domāju, otrs lielais jautājums lokus ir, ko mums darīt ar mūsu izjūtām, ar mūsu bažām, bailēm, trauksmi, visu to iekšējo pārdzīvojumu loku, kas skar mani pašu, kas skar manus tuviniekus.
kā mums ar to daudz maz tikt galā, un trešais ir jautājums par to, kas notiek ar baznīcu. Jo, kā jūs zināt, šobrīd ir ne tikai valsts pieņēmusi ierobežojums attiecībā uz pulcēšanos, kas skar vismaz formāli līdz par šim brīdim baznīcas, rīt būs viena sanāks, un varbūt vēlreiz par to tiks runāts atsevišķi. Bet arī mūsu baznīcas bīskapi ir pieņēmuši lēmumu, ka mēs šobrīd divkalpojumus neturam visā baznīcā. Ir kāda izņēmuma, tāpēc, ka tas lēmums bija pēdējā brīdī, bet būtībā tas skar mums visus. Un jautājums, protams, tiešām ir par to, ka, piemēram, baznīca, līdzīgi kā daudzas šobrīd organizācijas, arī biznesi, baznīca šobrīd atrodas tādā neapskaužamā situācijā. Jo sapratīsim pareizi, no vienas puses mēs varētu tēlot ticības varoņus un sacīt, mēs tagad turpināsim pulcēties un mēs ticam vairāk nekā visu pārējā sabiedrība un Dievs mums pasargās. Bet no otras puses tā ir arī mūsu atbildība. Tas nav tikai stāsts par to, ka mēs esam nobijušies par savu dzīvību vai nobijušies no tā, ko valsts mums prasa darīt, bet tas ir stāsts par mūsu atbildību. Es domāju, ka šīs ir tās tēmas, par kurām ir vērts runāt. Varbūt vienkārši es pirms jāsāk ar to, kā tu pats, piemēram, jūties šajā brīdī situācijā, kādas ir tavas izjūtas, tavas kā cilvēka sajūtas. Tad, kad pirms es turpinu ar savām sajūtām, es bažīgi skatos uz ekrānu, vismaz tavā datorā, un man ir sajūta, ka mēs esam pazaudējuši tiešo ēteru. Nē, es domāju, ka mēs. Par laimi nē, jo bilde bija pazudusi uz brīdi, bet tad mēs esam aizvien, es ceru, ka. Varbūt, ka klausītāji, kuri mūs skatās šajā brīdī, varētu komentāros pierakstīt, vai mēs esam redzami vai neesam. Respektīvi, es jau esmu kādiem cilvēkiem arī līdzdalījis savus personīgās izjūtas, ka no vienas puses, jā, zināms, stress ir, protams, fonā, gan par tādām, varbūt, ļoti sadzīviskām lietām un apstākļiem, vai pietiks tā mazliet ar humoru runājot griķi un tolets papīri, bet no otras puses, protams, arī, nu tā, diezgan skaidri apzinoties, ka šādos brīžos, kad ir vispārējis epidēmijas vai šai gadījumā pandēmija, vīrusu izskatā, ka visticamāk jau nu, lielākai daļai mums neies secen šī saslimšana. Un tad, protams, ir tā lielā neziņa, ka tu gaidi to brīdi, kad tie simptomi parādīsies, kādi viņi parādīsies, kā tu to visu izdzīvosi. Un tās ir tādas iekšējas bažas, un es domāju, daudz cilvēku varētu tādas līdzdalīt, tieši tā nezinu vairāk, manuprāt. Tajā pašā laikā kaut kur tādos dziļākos slāņos man tomēr ir tāda diezgan mierīga izjūta, tādā nozīmē, ka dzīve jau turpinās, dzīve nav apstājusies ne uz mirkli, tādā nozīmē, ka nu, kaut kādu veselā saprāta ietvaros, mēs taču ik dienas esam aicināti rūpēties par savu veselību, esam aicināti būt atbildīgi, esam aicināti palīdzēt citiem cilvēkiem, esam aicināti reflektēt par savu dzīvi, domāt par savu dzīvi. Ar ko tad šīs dienas atšķiras no visa cita, kā vien ar to, ka tas viss ir mazliet intensīvāk. Ja? Tas viss ir tāds mazliet intensīvāks, varbūt tādās sabiezinātākās krāsās, bet pēc būtības jau nekas neko neatšķirās. Un te man nāk prātā tas pastāsts, kuru attiecina uz Mārtiņu Luteru, kad viņam esot jautājuši par pasaules galu, viņš esot atbildējis, nu, ja rītā būs pasaules gals, es vēl šodien iestādīšu ābelīti. Ja. Tādā nozīmē, ka nu, mēs apzināmies to, ka pēc būtības dziļākajā nozīmē mēs visi esam Dieva rokās, Un Dievs mūs nes cauri visai dzīvei, un mēs tāpat ar visu vīrusu vai bez, mēs nezinām nec savu ienākšanas stundu, nec aiziešanas, mēs tikai zinām, ka katrai lietai ir savs nolikts laiks, un šis laiks, kurā mēs šobrīd atrodamies, mūs mudina par to aizdomāties. Un es jau, man liekas, es vienreiz, tev arī sacīju, mēs runājām par to nedaudz, un es sacīju, ka šis laiks mums iemācīs domāt par nāvi un priecāties par dzīvi. Ja? Nevar būt ikdienā tās patīkamākās lietas uzjumdīs
šis laiks un tas, ko mēs visi dzirdam, bet tie ir jautājumi, ar kuriem mums būs dzīvē jākonfrontējas un agri vai vēl ir jākonfrontējas, neatkarīgi no pandēmijām vai epidēmijām vai kaut kādiem vīrusu uzliesmojumiem. Atliek mums saslimt ar kaut ko arī vienkāršāku vai atliek piedzīvot kādu lielāku traģēdiju vai nelaimi. Mūsos šie jautājumi tāpat pēkšņi uzplaiksnī un mēs esam konfrontēti. Ja, tādā nozīmē dzīve parastā. Tā ir tā mana vispārējā izjūta. Interesanti, jo man ir tā, ka es katrā ziņā iekšēji ļoti svārstos. Es esmu gājis cauri ļoti dažādām gamām. No vienas puses es domāju par sevi, tur man tā sajūta varbūt tiešām nav tāda ļoti dramatiska, jo no, es it kā tur skatos uz skaitļiem un mēģinu saprast, kas ar mani varētu notikt. Man ir daudz nevienāks prāts, domājot par kādiem cilvēkiem man līdzās, par to, ko šī slimība varētu viņiem nozīmēt. Man brīžiem ir tāda ļoti liela arī tāda kaut kāda savu veida panika, ja tā drīkst teikt, es arī to konstatēju vienkārši. Es varu uz viņu paskatīties no malas, bet viņi tur parādās. Tad brīžiem panika par ko? Panika par to, ka kaut kas būtu jādara. Kaut kas būtu jādara un kaut kā būtu, teiksim, cilvēki jābūt pie prāta vai pašam jānāk pie prāta. Jo līdz pat nesenam laikam man liekas, ka liela daļa sabiedrības visu noteikti nesaprot, manuprāt, līdz galam to, ar ko mēs riskējam. Tad atkal man uznāk tāda liela paļāvības mirkļa, kur, līdzīgi kā tu teici, es varu atkal saprast, ka tie procesi, kas ir viņpus maniem spēkiem to ietekmēt. Tāpat es, piemēram, ar ļoti lielām bažām domāju par baznīcu, kura, kā jau teicu, šobrīd, zināmā mērā upurē daudz ko no sevis, lai, nu, teiksim, palīdzētu un atbildīgi attiektos pret sabiedrības locikļiem. No otras puses, nu, kas ar mums notiks, cilvēki kādu laiku nebūs baznīcā, nebūs divkalpojumos, kā tas izmainīs mūsu paradumus, kā tas ietekmēs to, ko mēs domājam un jūtam attiecībā par baznīcu. Jā, man ir tādi ļoti dažādi. Un tad ir brīži, kad es saprotu, ka varbūt kaut kādā ļoti, ļoti, ļoti lielā abstraktā līmenī tas lielais process, jā, divs, kas mūsu visus ir veidojis un radījis, arī caur šādiem notikumiem, nevis, ka viņš viņus sūta, bet dažkārt, teiksim, tā, tie tiek pieļauti, tie notiek. Caur tiem tiek īstenos arī kādas būtiskas korekcijas tajā, kā mēs kā sabiedrība dzīvojam, kā pasaule pastāv. Tā kā es nezinu, tu saki dzīve parastā, man brīžiem ir ļoti sarežģīti, ļoti grūti no tā visa kaut kā distancēties un to parasto dzīvi. Dzīve parastā ne tādā, varbūt, atkal jāsaka, intensitātes nozīmē, jo intensīvāki laiki šie noteikti ir, gan emocionāli tāds sprieguma kaut kāda ziņā, gan varbūt kaut kāda notikuma attīstības ziņā, šie ir daudz intensīvāki laiki, bet es piekrītu tev, ka šis ir tāds, šie ir tāds krustceļa brīži tāda sajūta, vai ne, ka mēs tā kā esam tādās krustceļēs, un tu nezini, kas notiks, ka tas nav tā kā pasakās, kur teikts pa labi iesi, zirgu pazaudēsi, pa kreisi iesi, tur pūķi satiks, ja, mēs esam krustceļēs, un mēs īsti nezinām, uz kuru pusi tagad, kā tas tie notikumi attīstīsies. Es domāju, no otras puses, ka tā ir arī tāda stratēģija šajā visā, ka es domāju, viena no pareizākajām lietām ir mēģināt nolasīt, ko šis brīdis īstenībā no mums visiem sagaida un prasa. Un es pavisam noteikti domāju, ka tas ir laiks, kurā nu, tīri viss rāda uz to, ka mums ir vairāk jāpaliek pašiem pa sevi, jābūt lielākā kontaktā ar sevi. Un es arī personiskā līmenī, bet arī runājot ar cilvēkiem, ļoti spilgti to redzu, ka ļoti parādās tas, cik tā mūsu ikdiena, tie mūsu skrējieni tiešām un pārnestā nozīmē tie pārlidojumi no viena jautājuma pie otra, no vienas vietas uz otru, cik tie mums īstenībā ļauj paslēpties ikdienā pašiem no sevis. Un tagad, kad pēkšņi tas viss apstājās un tu esi spiests konfrontēties ar to, kas tevi notiek, tai skaitās šiem lieliem eksistenciāliem jautājumiem, ka pēkšņi tu apzinājies bāds, bet tas īstenībā arī ar mani var notikt, vai tas var notikt ar kādu man ļoti tūlu cilvēku. Un tas var notikt drīz, tas var notikt nedēļu laikā. Pēkšņi mēs visi kā sabiedrība izējam cauri tam trauksmes un sērošanas un depresijas un visiem pārējiem stadijām, kur mēs cīnāmies ar potenciālo zaudējumu, ja, kas parasti skar atsevišķu sabiedrības locekļus. Mēs pēkšņi kolektīvi
tam visam ejam cauri, un man liekas, ka mums ir jāmācās kaut kādā ziņā nolasīt, kā jau teicu, šīs zīmes un saprast, ko tas rāda un ko mēs ar to varam darīt. Un es domāju, viena no zīmēm, ko mēs noteikti varam nolasīt un kas mums būtu jāierauga, ir tieši tas, ko tu saki, ka ikdienā, tajā ikdienas steigā un skriešanā, kā tu saki, mēs varam paslēpties, vai varbūt citādi runājot, tas, kas ar cilvēku notiek, kad viņš nu, tādos normālos apstākļos apstājas, apsēžas, kādu laiku pavada klusumā. Kas notiek ar viņu? Viņš sāk reģistrēt sevi esošo trauksmi, nemieru, visādus neatrisinātus jautājumus, kas viņam pa galvu jaucās. Un es domāju, tieši tas notiek ar mums, kā tu saki, šobrīd kolektīvā līmenī. Ne tikai es kā indivīds pēkšņi nonācu klusumā un mierā ar to konfrontējos, bet ļoti liels cilvēku skaits, sabiedrība sāk konfrontēties. Kā mēs esam līdz šim dzīvojuši? Par ko mēs esam domājuši? Kas mums ir bijis svarīgi? Kas ir tie nesakārtotie jautājumi, neatbildētie jautājumi, kurus mēs esam ignorējuši? Mēs esam bijuši darbaholiķi, mēs esam skrējuši, mēs esam izklaidējušies, vai ne? Mēs esam darījuši visu, lai savu apziņu aizņemtu, lai padarītu to aizņemtu, lai tikai nebūtu par to jādomā. Un tas tā zīme, jeb tas jautājums ir, kā es kā cilvēks līdz šim esmu ticis galā ar savu dzīvi vispār. Ja? Kā es esmu ticis galā ar saviem neatrisinātiem jautājumiem un var izrādīties, es neesmu mācējis to izdarīt. Es esmu beidzis no tā visa. Un tagad dzīve man piespiež burtiski stūri un saka, vai nu tu konfrontēsies ar to, un vai nu tu iemācīsies ar to tik galā, vai arī tu neizdarīsi šo mājas darbu. Jā, nē, nu es tikai teiktu tā, ka droši vien tas nav stāsts par to, ka mēs kaut kādu ļaundaru būdami tur neesam. Nē, es domāju, ka kamēr mēs kā cilvēki netiekam piespiesti pie sienas, tamēr es gribētu redzēt, kurš no mums ir spējīgs nevis tajā racionālajā līmenī, bet tiešām ļoti dziļā līmenī tos eksistenciālos jautājumus risināt. Oja, ja daudz, bet daudz cilvēku taču pretendē uz to, ka viņi apgūst dažādas garīgas prakses, ka viņi mācās iet šo apzinātības ceļu. Vai domāju, tad tas tā nav? Es domāju, ka tas šajos brīžos noteikti cilvēkiem tomēr palīdz, ja tu esi iemācījies kaut vai vienkārši kā tas ir būt klusumā un mierā, kā tas ir pievērsties tiem iekšējiem jautājumiem un saprast, ka tā man iekšējā pasaule nevis liels tūkstnesis un tukšums, bet ka man dvēseles pasaule ir īstenībā ļoti dzīva un jau sen izslāpus pēc tā, ka es viņai īstenībā veltītu pietiekami daudz uzmanības un laika. Es domāju, trakums jau ir šeit ar sabiedrību, ar daudziem cilvēkiem šobrīd tieši tas pats, kas ir ar manas pieminēto brīdi, kad dakteris vienkārši kādam no mums pasaka diagnozi un saka, zini, es nevaru pateikt cik, bet daudz nav atlicis. Tanī brīdī mēs priekšņi kaut kā pavisam savādāk šos jautājumus sākam uztvert un sākam viņus risināt. Tāpēc es sacītu, ka mēs esam spiesti šobrīd, jā, katrs šos jautājumus atrisināt, un mēs sākumā mēģinām bēgt, mēs mēģinām izlikties, ka problēmas nemaz varbūt nav. Nu, tās stadijas jau ir labi zināmas. Sākumā tas ir noliegums, ja? gan individuālā līmenī, gan, es domāju, šajā gadījumā sabiedrības līmenī. Tas ir noliegums, ka nē, tas viss ir muļķības, tas ir izdomājumi, tā ir kaut kāda propaganda, vienalga rietuma vai austrumu, ja? Ar mums jau īstenībā viss ir kārtībā, tas tāpat kā vienmēr slimot, tāpat arī šito pārslimosim, tāds noliegums. Tad vienā brīdī, kad mēs sākam konfrontēties ar šo realitāti, tad mēs paliekam dusmīgi vai tad mēs esam frustrēti, ka tas sāk, tas reāli notiek un tu jūti tas apgrāvi. Kur skatās valdības? Jā, tu pēkšņi sāc domāt, kas te tagad notiek, kāpēc neviens man nepalīdz un kā to vispār tik galā. Tad iestājas kaulēšanās brīdis, ja, kur tu sāc domāt, nē, varbūt es iešu uz veikalu tikai reizi nedēļā, vai es varbūt tagad sākšu tur, nezinu, ķiploku ūdeni dzert, piedodiet, vai sākšu meditēt, vai vienalga, ko darīšu, varbūt tas man paies secē, ja, tāds kaulēšanās mirklis.
Tad, kad tas viss nepalīdz un tu redzi, ka tās lietas progresē un attīstās, tad viena liela daļa cilvēku nonāk tajā ceturtajā fāzē, kas ir depresija. Tu saproti, viss, es neko nevaru, es neko nekontrolēju, es nolaižu rokas, man viss ir vienalga un man ir vienkārši slikti. Līdz, nu, saskaņā šo klasisko schēmu, līdz vienā brīdī tu piedzīvo kaut kādu iekšēju izlīgumu. Ja? Nevis, ka tev ir vienalga, bet tu esi to pieņēmis, tu esi to apzinājies kā daļu no savas eksistences un tu esi ar to izlīdzis. Un dīvainā kārtā tu spēji atkal normāli funkcionēt. Nu, tu nezini, vai tur būs tā beigās tas iznākums šāds vai tāds, bet tas izlīguma moments, ka tu esi apzinājies, ka tu esi daļa no šīs lielākās realitātes, kuru tevi nes savās rokās, un tādā nozīmē beigās viss jau būs labi, ja? Kaut kādā tādā mūžības perspektīvē šis izlīgums, šī miera izjūta tad arī ļauj tev atkal atrast jaunu resursu, lai atkal iet uz priekšu, bet tam ir jāiziet cauri. Un es domāju, tas ir tas lineārs process. Tas nav lineārs process. Tas nav tā, ka tu smuki pārēji no vienas stadijas otrā un tā, es domāju, cilvēki mēdz slēdzelēties no viena atpakaļ un pārlikt varbūt kādu uz priekšu un atkal atpakaļ, bet un te ir varbūt šīs divas ziņas tā sliktā ziņa ir tā, ka no tā nevar izvairīties, un tā labā ziņa ir tā, ka no tā nevar izvairīties, ja? Ka beigās, kā tu pats teici, dzīve tev piespiež šim procesam iziet cauri un tās atbildes, lai kādas viņas būtu, bet priekš sevis tās atbildes atrast. Un šajā ziņā man personīgi nepatīk, un es te būšu ļoti godīgs, man nepatīk brīžiem šis pretnostatījums, ko mēs varbūt pēdējā laikā pamanam, pretnostatījums starp veselo saprātu un ticību. Ka lūk, visi tie, kas ieklausās veselajā saprātā un, piemēram, nezinu, atceļ dievkalpojumus vai atceļ kaut kādus pasākumus un īstenošos sociālās distancēšanās vai fiziskās distancēšanās pasākumus, ka tie visi, tā sakot, ir neticīgi, nepaļaujās uz Dieva žēlistību, un ka īsten ticīgie cilvēki, tā sakot, tie turpina nākt kopā, tie turpina, es pat nezinu, ko izplatīt vīrusu, ja, tie turpina inficēt viens otru, jo Dievs mūs pasargās. Un man liekas, ka šis pretnostatījums nav līdz galam godīgs, jo mums ir jābūt, manuprāt, ļoti godīgiem. Tas ir jautājums par cilvēku veselību. Tas ir jautājums par cilvēku dzīvību. Jo mēs redzam to, kas notiek pasaulē, mēs redzam, ka šie gadījumi ir ļoti daudz, daudzās vietās tie ir pietiekami smagi, un ja es esmu gatavs teikt, ka nē, mēs nāksim kopā, tad man vienlaikus ir arī ļoti godīgi jāpasaka, bet ziniet, rēķinieties, ka tas ir jūsu veselības un varbūt pat dzīvības rēķina. Bet galvenais ne jau jūsu, bet jūsu līdzcilvēku, ko mēs nemaz dabūt neredzam. Jā, es tev piekrītu, un es domāju, ka tie ir tādi ļoti lieli izšķiršanās jautājumi, jo no vienas puses, protams, ņemot to jautājumu, ko tu sākumā sacīji par to, kas ir kristietība vai viņa var attālināt, pastāvēt, nu tā ir milzīga problēma, jo es domāju, viens no galvenajiem tādiem paņēmieniem, kā mēs arī šajos vakaros esam runājuši, ar ko Kristus veidoja to, ko mēs šobrīd saucam par baznīcu, bija kā reizi, piemēram, galda kopība, kā reizi ciešas, ļoti personiskas, saites un kontakti. Vienas puses es brīnišķīgi saprotu tos cilvēkus, kas saka, nu, bet kā tad mēs varam bez tā iztikt? Kas tad mēs esam par kristiešiem, kas mēs vienkārši skatīsimies internetā kaut kādas ziņas? Un es domāju, ka, protams, agri vai vēlu šīs slāpes pēc otra cilvēka atkal ļoti spilgti parādīsies, viņas jau parādās, viņas būs tikai vēl pieaugušas. Bet tai pašā laikā, kā tu sacīji, mūsu atbildība, mūsu atbildība iepratī citiem cilvēkiem. Ko baznīca var izdarīt tajā brīdī, kad viņas kopības centrālais, tāds viens no centrālajiem punktiem, mēs sanākam kopā, kad tas mums tiek atrodas. Un es sacītu, ka viena no tādām lietām ir tas, ka mums ir pilnīgi jaunā līmenī jāatklāja katram savas personiskās, ja tā drīkst teikt, attiecības ar Dievu, ar Kristu, kurš ir tas vienojošais vai gars, ir tas vienojošais, kas mani vieno ar citiem cilvēkiem, arī tad, ja es fiziski šobrīd kaut kādiem esmu dēļ, ja esmu no viņa šķiet. Bet es, pirms mēs varbūt iedziļināmies tagad jau, nezinu, teoloģiskos jautājumos un mēģinām
tagad ieraudzīt tās jaunās kopsakrības vai kā. Es tikai domāju, ka ir jānošķir divas situācijas, kur proti kāds atnāktu un pasacītu, principā mēs aizliedzam kristiešu pulcēšanos un, nezinu, metīsim jūs lau bedrē, tāpēc, ka mums nepatīk kristīgā ticība. Tā ir viena situācija. Un tā ir situācija, ar kuru saskārās varbūt pirmo gadsimtu un pirmo desmitgažu kristieši, kur tas ir patiešām tavas ticības, tavas paļāvības apliecināšanas jautājums. Bet šis jau nav tas gadījums. Te jau nav runa par to, ka kāds grib aizliet kristietību, kāds grib izformēt kristīgās draudzes, kāds grib atņemt mums mūsu uzskatus un aizliet mums noteiktā veidā raudzīties uz pasauli. Te ir ļoti, manuprāt, saprātīgi, īslaicīgi, saprātīgi risinājumi tiek meklēti, kā pasaudzēt cilvēku līdz cilvēku veselību, kā neapdraudēt īpaši vecāku gadagājumu cilvēkus. Šie ir risinājumi, kas ir paredzēti īsam laika periodam, ceram, ja mēs ceram, nezinu, mēnesi, divus, trīs, vienalga, kaut vai pusgadu, bet tie ir īslaicīgi risinājumi. Te neviens neprasa no mums atteikties no ticības, noliet Kristu un apliecināt savu ticību Cēzaram vai kā tam līdzīgi. Ja. Nu jā, protams, un es domāju, ka tas ir tāds savu veidu mums pašu arī gavēnis no tām ierastajām lietām. Ja nu reiz mums ir gavēnis, kā mēs sakām, mums lieldienām, kas mūs aicina kaut kā atturēties no kaut kā un koncentrēties un samazināt. Īstenībā normālais gavēns arī to prasa mums. Tad, nu, šis ir viens gadījums, kad mēs kā sabiedrība, zinām, vēl esam spiesti to darīt. Un tad ir tas jautājums, nu, jā, ko mēs no tā kādas secinājumas izdarām. Un atkal, man personīgi nepārāk patīk tas, kā, nu, šis tavs piemērs. Mm. Proti, ka vienā nosacīti neitrālā, vienā nosacīti teoloģiski vai garīgi neitrālā situācijā, kur ir runa par veselību, kur ir runa par sabiedrības kaut kādiem veselības apdraudējumiem, ka mēs tagad šai ekstrā izņēmuma situācijai uzreiz mēģinam pietīt klāt, tā sakot, teoloģisku garīgu attaisnojumu vai argumentāciju. Protams, tas nav arguments, tas nevar teikt, ka šī situācija tāpēc notiek, ka Dievs mums kaut ko grib zināt. Nē, pat bet stāsts ir par to, ka cilvēks jau meklē to jēgu, un viņam patīk ieraudzīt kaut kādas kopsakarības, un es domāju, ka šajā gadījumā mēs tiem cilvēkiem, man tie skaitā, kas mēģina šīs kopsakarības ieraudzīt, to droši vien īpaši arī pārmest nevaram. Proti, mēs redzam to situāciju, caur to interpretācijas prizmu, kas ir mūsu rīcībā. Bet, jā, es piekrītu tev, ka mums būs liela tendence šo dažādi skaidrot, dažādā veidā mēģināt pagriezt, varbūt pat izmantot. Jā, un ko es domāju ar to teoloģisku argumentāciju, nu tādā ziņā tas piemērs, es neesmu tā sakot, faktu čeku uztaisījis, vai ne, faktu pārbaudi tādu ļoti skrupulos vēsturisku, bet piemēram, nu, nezinu, nu viduslaiki, kaut kādi mēra un epidēmija laiki, kur ir skaidrs, ka dievgaldniekiem līdzdalot kopīgo biķeri, cilvēki mirst, un vienā brīdī šis biķeris lajiem tiek atņemts un tiek dots tikai oblats, un tam, tā sakot, tiek atrasts teoloģisks pamatojums. Epidēmija beidzās, miršana pārtrūkst, bet teoloģiskais pamatojums turpinās vēl līdz šobal dienai, un ir skaidrs, kāpēc lajiem nevar dot biķeri. Ja? Man negribētos, ka tas tā pagriežās, ja? Ka kaut kādas konkrētas vēsturiskas situācijas dēļ mēs atrodam teoloģisku pamatojumu, kur vēsturiskā situācija varbūt beigsies pēc nosacītīs brīža, bet mums būs jau skaidrs, ka piemēram gavēnis, lūk, ir kopības pārtraukšana vai dievkalpojuma pārtraukšana un tā tālāk un tā joprojām. Es no tādas situācijas gribētu izvairīties. Protams, bet es domāju, ka nu, tur būtu jāpārbaud tie vēsturiskie fakti, kas tur kā bija, bet šeit arī noteikti būs kaut kādas izmaiņas. Es, piemēram, vakar skatījos, kā ļoti daudzas draudzes diezgan ātri mēģināja reaģēt uz šo situāciju, nodrošinot kaut kādas translācijas. Tas, kā mēs. Jā, kā mēs arī un kā mēs šeit.
Un es domāju, no tā atkal kaut kas izkristalizēsies. Atceries, pirms 7 gadiem mēs šeit Luta draudzē sākām tā saucamo mediatiekas projektu. Tieši to, ka mēs, tieši tāpēc, ka mēs apzinājāmies, ka baznīca jau kā tāda ēka, kurā, piemēram, notiek sprediķošana, ir vienkārši savu laiku mēdījis. Nu, kā tu varēji, teiksim, lielam cilvēku daudzumam, teiksim, plašā teritorijā nodot kaut kādu vēsti, piemēram, to pašu evaņģēliju vēsti. Ja? Nu, tātad viņi nevar atbraukt tur 100 kilometrus, viņi var atbraukt no tuvējās apkārtnes, sanākt kopā vienā speciālā telpā, tur ir kāds, kas runā, nolasa skaistus prediķi, kā Zviedru baznīcā bija vēl sacīts, ka zināms laikā nevajadzētu ilgāk par 2 stundām runāt, ja, lai vienkārši cilvēki nenosalst un tā tālāk. Tur bija pa vidu vēl pauzīt un tā. Tā bija iespēja visiem satikties, apmainīties ar informāciju. Un tagad, kad mums ir, teiksim, šādi dažādi digitāli risinājumi, ir tas jautājums, vai mums ir nepieciešams kaut kādā veidā to visu mēģināt, nu, kā lai pasaka, tiešām taisa 300 vietās darīt un 300 dažādas translācijas taisīt. Jeb šī situācija mums kā baznīca iemācīs kaut ko tiešām fundamentāli jaunu, fundamentāli citu. Cita starpā, iespējams, kādi no klausītājiem bija dzirdējuši diskusiju kādā no radio raidījumiem, kurā runāja par to, ka nu pat skolām būs jāuzsāk attālināta apmācība. Un tajā raidījumā izskanēja doma, bet ja jau ir interneta vide, un ja jau mācības notiks attālināti, tad kāpēc mēs nevarētu paņemt labāko, piemēram, nezinu, matemātikas skolotāju, lai viņš ierunā to, nofilmē to vienu lekciju, ja viņš ir vislabākais, kurš vislabāk māk izskaidrot skolēniem šo vielu, kāpēc lai mēs to neizmantotu, šo situāciju, kur vislabāko speciālistu paņemam, viņš izstāsta vielu un mums ir vislabākais rezultāts. Un es tevī klausoties, es atcerējos šo piemēru un tiešām tā, kāpēc, piemēram, arī baznīcas līmenī kaut ko līdzīgu nevarētu ieviest vai izdomāt, nu kaut vai šim laikam, vai vispār arī turpmāk uz priekšu, ja, kaut kādā digitālā vidē. Es domāju, ka tie cilvēki, kas lieto šīs tehnoloģijas, kas zina jau valodas, jau šobrīd ir situācijā, ka tu vari klausīties un atrast internetā īstenībā ļoti kvalitatīvas lekcijas, kurām mēs tur tūl nestāvam klāt, kur tu vari noskatīties, nezinu, stundas garumā vai ilgāk vai mazāk, kā tev ir laiks, un ļoti daudz ko saņemt. Un es domāju, tā situācija, pabeidzot par to mediatēku, tā situācija bija tieši tajā, ka, piemēram, ja tu klausies kaut kādu vietējo, nezinu, vietējās muzikas skolas bērnu koncertu, tad tu, protams, viņu klausies, tāpēc, ka tie ir tavi bērni, tāpēc, ka tu viņus pazīsti, tāpēc, ka tie ir savējie. Un viņi tur, drīžiem, viņiem kaut kas nesanāk, vai ne? Bet tajā pašā laikā tu esi pārlaimīgs par to, ka tu tur var vispār būt. Un savukārt tad, kad tu klausies mūziku, tanī brīdī, kad tu, nezinu, vienkārši vēlies baudīt laiku un mājās, tu, protams, liks visticamāk ierakstu ar pietiekami kvalitatīvu mūziku. Un šis, es domāju, būs tas lielais izaicinājums arī, ka šis periods, kas šeit mums visiem ir un kur mēs tos savus eksistenciālos jautājumus risināsim, kā mācēsim, vienlaiks būs laiks, kurā baznīca būs spiesta kaut kādā veidā to digitālo kaut kādu materiālu izstrādāt, viņš atlasīsies dabiskā ceļā, un tad būs tieši tas jautājums, kas ir tas, ko mēs varam nodot vienkārši vārdiskā formā, vienkārši filmējot vai skatoties kaut kādus jautājumus, ko cilvēki mums uzdod, un kas ir tas, ko mēs nekādi nevaram viens otram nodot bez personiskā kontakta. Un es domāju, ka skolotājs tieši tāpat. Protams, lekciju kāds iespējams nolas vislabāko, bet personisku kontaktu ar tevi pastāvēt, ja tad rīkst teikt tev līdzās, kaut kādā ziņā ieskatīties tev acīs, būt ar tevi, saprast to, ka tu nevari. To mēs nevaram izdarīt ar bezgalīgu skaitu cilvēku. Tur ir tas loks ļoti šalds. Un te mēs nonākam pie tā pamatjautājuma šai vakara diskusijai, proti vai kristietība, vai un kā kristietība var, vai varbūt nevar pastāvēt kaut kādā attālinātā formātā. Un es domāju, ka patiesību sakot, mēs esam nonākuši kaut kādā pavisam sākotnējā izejas punktā. Kristietības izejas punktā. Jo, ja mēs tā padomājam,
pirmās draudzes, kas veidojās, jau nebija, nezinu, tūkstoši cilvēku lielas, tās lielākoties bija saimes, tās bija māju, burtiski, vienas mājas, vienas saimes ietvaros, kur kāds bija izdzirdējis evaņģēliju vēsti, kuru tur sinagogā vai kaut kur tirgus laukumā Pāvils sludināja, viņš pats varbūt piedzīvoja kristību, viņam pašam tā sakot pielēc, tad viņš atnāca mājās un stāstīja tiem saviem mājas ļaudīm. Un tā bija tā mazā kopiena, kurā tur, lūk, kā tu saki, tā līdzās pastāvēšana, acīs ieskatīšanās, tā mīlestības pieredze tajā mājas kopienā jau arī varēja veidoties un augt. Un ko darīja Pāvils? Pāvils rakstīja vēstules. Ja? Viņš rakstīja vēstuli. Korintas draudzē rakstīja vēstuli tur indivīdam, ja? Tur Timotejam vai vēl kādam. Ar ko tad šodienas mirklis atšķirs no tā? Mēs tāpat esam mājās tagad lielākā daļa, vai ne? Mēs nekur lielās publiskās sanāksmes taisīt nevaram. Mums ir mūsu ģimenes locekļi, mums ir mūsu tuvākie cilvēki, ar kuriem mums ir šis fiziskais kontakts. Tikai Pāvila vēstuļu vietā, lūk, mums ir Facebook live, ja, vai mums ir kaut kādi video vēstījumi, bet patiesībā strukturāli tā situācija ir ļoti līdzīga kā pirmajās. Bet tu jau iezīmē, un es domāju, tas ir taisnība, ka cilvēkam ir vajadzīgas abas divas. Proti, es domāju, ka cilvēkam ir ļoti veselīgi īstenībā tie vienatnes laiki, tiešām tā konfrontēšanās, kā jau sacīju, arī es pats sevi esmu pārsteigts brīžiem, ko es atklāju, kādas visādas domas un sajūtas, piemēram, šī situācija manī izraisa. Tā vienatne ir ļoti svarīga un varbūt tā zināmā mērā mums ir pietrūkusi, jo daži cilvēki sūdzās par to, ka viņi ir vientuļi, un tas jau bezliet viņi cits. Bet tas vienatnes mirklis, tāds ilgāks laiks palikt ar sevi, tāds ilgāks laiks konfrontēties ar saviem eksistenciālajiem jautājumiem, no tā mēs esam varējuši bieži vien ļoti veiksmīgi mēģināt vismaz izvairīties. Bet no otras puses ir šī personiskā kontaktēšanās, tomēr nepieciešama. Jā. Šis ir, cilvēks ir tāds sabiedriska būtne, un mums vajadzīgs tas otrs cilvēks līdzās. Un es domāju, ka tas būs tas izaicinājums, bet iespējams, ka varbūt arī nav vērts tagad plēst matus un kaut kā viensmīgi pārdzīvot, tiešām jāklausās tajā, kur tas process mūs vada, jo iespējams, kā te arī kāds rakstīja brīnišķīgi, ka varbūt tieši, kā teikt, kādu laiku neseņēmuši to svēto vakarēdienu, kādu laiku nepiedzīvojuši šo jau tik pierasto lietu, nu, kas tur tas dievkalpojums, nu, galu galā varu arī neaiziet, vai ne? Tagad, kad es gribēdams nevaru aiziet uz viņu, es pēkšņi sāku saprast, ne? Un iespējams, ka pēc tam mēs būsim galīgi daudz priecīgāki. Viens otru atkal redzēt, mēs drīkstam būt kopā, mēs drīkstam atkal viens otru, kā saka, nevis tikai par vēvalu apsveicināties, bet vienkārši... Arī apskaut. jā. Nu, ka iespējams, ka tā būs tāda milzīgi lielas slāpes, un tas varētu pārdzimt, atdzimt kaut kādā jaunā formā. Es baidos, vai vienkārši domāju, ka visticamāk nomirs kaut kas pa vidā. Proti, ka tas nav īsti tas cilvēcīgi tiešais, tuvais, cilvēcīgais kontakts, un tas nav arī kvalitatīvs saturs. Tas ir kaut kas stīvs, bet nelīdz galam jēdzīgs. Lūk, tam iespējams tā nākotne šobrīd ļoti apdraud. To izkonkurēs vienkārši. To izkonkurēs, un no tā mēs atradināsimies. Bet no tā, ka man ir vajadzīgs cilvēks līdzās, no kur mēs netiksim prom, no otras puses tas, ka es varu saprast, kas patiešām mani uzrunā šajā situācijā un kas nē. Tas atkal ir visam cits stāsts. Bet, nu jā, katrā ziņā es domāju, ka ticībai šī vārda tādā dziļā nozīmē, nevis, ka tu tici vienkārši formulē, bet ticībai kā paļāvībai uz to lielo procesu, kam mēs visiem cauri, kas ir tas dievišķais radīšanas, uzturēšanas, satapšanas process, kurā notiek dažādas lietas, patīkamas un nepatīkamas, bet viņas visas, kaut kādā ziņā par spīti visādiem cilvēciskiem gājieniem, par spīti mūsu muļķībai, par spīti visam tomēr novērt pie aizvien pozitīviem rezultātiem. Tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu. Romiešu 8.20. Jā, nevis viss ir labi, bet viss nāk par labu.
šī ticība šobrīd tiek ļoti izaicināta. Jo, redz, es domāju, mēs varam nākt uz baznīcu arī tādā zināmā mērā tādā paradumu dēļ. Un uzskatīt, ka vienkārši tas, ka es atnācu uz to baznīcu, es piedalījies noteiktos rituālos, pateicis noteiktus vārdus, nu tad jau noteikti divus ar mani ir apmierināts. Tagad, kad es palieku viens, kad es vēl konfrontējos ar eventuālo faktu, ka lai cik man ir 40 gadi šobrīd, es zinu, ka ir miruši vēl jaunāki cilvēki par mani, un es zinu, ka man ir vecāki un tā tālāk, par kuriem arī man ir ļoti nemierīgs prāts, tanī brīdī, kad es ar to konfrontējos, ticība ir divi varianti. Vai nu ir kaut kas tiešām nopietns, vai arī es saprotu, es esmu kaut kādā ziņā vienkārši man bijis kaut kāds paradums, Un tas nu tagad ir pārtraukts, un īstenībā es nekam tā īsti neuzticos, un tā īsti neko, nekādu mieru atrast nevar, ja, jo ja man vienkārši ir vārdi un apgalvojumi, es kā nav nekādas personiskas pieredzes apakšā, nu tad man var visi sacīt, ka Dievs ir mīlestība šajā brīdī, bet es saku, bet kur es to var redzēt, kā mīlestība cilvēku mirst, mēs visi iesim bojā. Ja? Un šajā ziņā, es domāju, tie vienatnes brīži, kas šobrīd tiek mums uzspiesti, zināmā mērā, Un es vēlreiz atkārtošu, ka es no sirds aicinu pakļauties šiem aicinājumam. Tāpēc, ka tas, ko mēs redzam pasaulē, ir, ka ja mēs to visi kopā nedarīsim, un pat ja mēs to darīsim, ja nav, kas tā priekšā vēl tas lielais vilnis, un nedod Dievs, ka mums vēl visi būs jāiet cauri lielām ciešanām, es aicinu šo vienatni izmantot, un es aicinu šajā vienatnē mācīties atrast tos ticības, garīguma, garīgās prakses pavadienus, kas mani kā indivīdu zināmā mērā spiež pavērsties uz iekšu un atrast savas attiecības ar Dievu. Lūk, kad es nevaru paslēpties ne aiz rituāliem, ne aiz formām, ne aiz tā, kad es vienkārši piedalos pats nezināmums kur, bet kad tagad ir jautājums tā, mīrēs, stop, šobrīd viss tiek atņemts, eventuāli tev jāskatās mūžībā acīs. Nu kā? Tad ir brīdī, es saprotu tā. Un tad sākās mani... Tad sākās īstie meklējumi. Un īstie jautājumi. Un īstais izaicinājums. Un es domāju, ka tas, kas mums ir jādara šobrīd, būtu jāmēģina kaut kādā veidā visiem, kaut kā šajā elektroniskajā līmenī, turēties tomēr kopā un dalīties ar tām pieredzēm, ar to praksi, kas mums var palīdzēt šos mūsu lielos jautājumus. Nevis atkal mēģināt kaut kā ar zālēm vai ar vēl kaut ko tur vienkārši notušēt, bet nu, konfrontēties ar viņu. Un es lieliski apzinos, ka viena daļa cilvēka nav tam gatava, nebūs tam gatava, līdz pēdējiem spirināsies. Kādiem šis varbūt būs laiks, kurā viņi to varēs piedzīvot. Un šeit mēs varam kā baznīca būt vienkārši asistenti. Bet atgriežoties pie tās tavas idejas, es domāju, jā, nu, mums kā baznīcai būtu milzīgi liels uzdevums šobrīd, piemēram, nu, nodrošināt to, ka nevis katrā draudzē, kā nu mēs mācējam kaut ko darām, bet, ka, piemēram, nu, reizi nedēļā viss luterāņu baznīca saliek savus vislabākos spēkus kopā un cilvēki, kuri, piemēram, savu vecumu dēļ ir spiesti un viņiem vajag būt mājās, ka viņi var tiešām noskatīties, nezinu, valsts televīzijā, nu, nezinu, nopērkam to raidlaiku vienalga ko, ka viņi ir gatavi un ka viņiem tiek iedodas dievkalpojums, kurā viņi var riktīgi justies, un nevis viņš ir vienkārši stundu garumā un nogriežam, kur mu sanāk, bet ka viņš ir pilnā mērā. Nu, tas ir tas, ko mēs varam darīt, viens priekš otru kā informatīvā lieta. Bet kā tas pārdzims un kā tas notiks mūsu vienā tas jātā? Jā, nu es neesmu drošs vai dievkalpu, vai nofilmēts dievkalpojums līdz galam spēja uzrunāt cilvēku. Es saprotu, ka tas ir vajadzīgs, jo tas ir vairāk nekā nekas, bet man šķiet, ka tas, ka tu vienkārši vēro no malas, nu tādu objektīvu uzfilmētu no malas dievkalpojumu, kā kādi cilvēki tur pārvietojas un kādi kaut ko dzied vai runā vai kā, man liktos, ka ja mēs kaut ko gribam digitālā vidē, tad tas ir tā, ka tev ir jāieskatās acīs tam cilvēkam, ka tev ir jāizdara viss, lai tas cilvēks, kurš ir nosacīts tajā kamerai otrā pusē, lai viņš sajūtu to, ka viņš tiek uzrunāts, ja? Ka tā ir vēršanās pie viņa. Respektīvi, nevis mēs vienkārši sakam, mēs lūksim un tagad kādi cilvēki tagad tur lūdz, un tu skaties, kā viņi lūdz, bet ka mēs lūksim, vai ne? Un tu, kas skaties, tu saproti, aha, es esmu aicināts šajā brīdī. Jo mani uzrunāja. Ja?
Es domāju, ka ir dažādi cilvēki, dažādi risinājumi. Es piekrīstu tev, ka, protams, arī šis personiskais līmenis ļoti svarīgs. Es domāju, mēs visi mācīsimies ļoti lielā ātrumā šobrīd. Un tam līdzīgi tas, kas, protams, ir jāsaprot, ka šim visam būs ļoti liela tāda aste, ekonomiski un visādi citādi, tas ir jāsaprot. Nu, vienīgais labums ir tas, ka savā ziņā, es domāju, šī ir tāda mēroga krīze, ka savā ziņā mēs visi viņā esam iekšā. Un atkal, no vienas būs mēs esam nodalīti tajā vienatnes kaut kādā karantīnā un būs iespējams vēl lielākši ierobežojumi. No otras puses mēs esam vienā laivā, pavisam noteikti. Un tas, kas no tādēļ, saku vēlreiz, filozofiskā viedokļa notiek atkal. Jā. No vienas puses cilvēkiem grūti, sarežģīti, darbi tiek zaudēti, nenormāli cieši. Visdažādākie cilvēki, kas ir ieguldījuši, nezinu, savu spēku un enerģiju, lai kaut ko attīstītu šobrīd, vienkārši viņu dzīves un viņu darbi tiek vienkārši izmesti laukā, burtiski, dažās dienās. No otras puses planēta šajā brīdī atkal var uzelpot. Mēs nelidojam tik ļoti vairs apkārt, vai ne, un nelidosim kādu laiku, un tā tālāk un tā joprojām. Un tas ir tas, ko jau Hegels savā laikā rakstīja, ka gars, kurš attīstās un veidojās, vienmēr atrod visādus viltīgus gājienus. Ka, lai kas arī notiktu, lai ko cilvēki darītu, lai kādu procesu notiktu pasaulē, ka viņš vienmēr atrod veidu, kā no tā īstenībā mūs izvest vienu soli uz priekšu. Bet tik tālu, kā mēs te runājam un ko es dzirdu no tevis, tā tad ir skaidrs, ka kamēr vien vispār eksistē cilvēks, tāpēc, ka mēs esam noteiktā veidā radīti, noteiktā veidā veidoti, mēs nevaram iztikt bez personiska kontakta, mēs nevaram iztikt bez socializēšanās, mēs nevaram iztikt bez tuvākajiem cilvēkiem sev līdzās, jo tas ir vienkārši veids, ko nozīmē būt cilvēkam. Cilvēks ir sociāla būtne, un mums šis cilvēciskais kontakts, ja mēs gribam eksistēt un būt veselīgi un garīgi augt un veidoties un visādi citādi, bez tā mēs vienkārši nevaram eksistēt. Un ja mēs kā cilvēki vispār eksistējam, tas nozīmē, ka sociālais kontakts tāds vai citādāks pastāv. Un savukārt, ja mums ir kaut vai minimāls sociālais kontakts un cilvēku lokas, kurā mēs esam iesaistīti, tad šajā minimālajā lokā ielikt iekšā digitālu saturu šodien, tas ir iespējams, un vismaz noteikti kādu laiku šādā formātā kristietība, baznīca, tai skaitā, var pastāvēt. Nu jā, un es domāju, ka tas, ko mēs šobrīd jau arī darām šeit, un ko mēs darīsim aizvien vairāk, ir tieši tas, ka mēs mēģināsim to, kas ir bijis ļoti sadalīts, mēs mēģināsim diezgan publiski, aizvien vairāk darīt redzamu, es domāju, kā baznīca kopumā, kā dažādas draudzes, dažādi mācītāji. Mēs to varam visu izmantot, bet es gribētu vēl sacīt, ka tiešām šis ir laiks, kā es to redzu, kad mēs varam tiem ar tādu jaunu līmeni atklāt to, kas man liekas ļoti svarīgi, ka tā mana iekšējā pasaule, viņa patiešām ir daudz bagātāka nekā pirmā brīdī liekas. Tikai mēs nevienmēr spējam piekļūt vairs viņai. Tāpēc mēs tik uz ārva, ne, tik ļoti tur, teiksim, nodarbināt ar ārējām lietām, ka mēs vairs nemākam. Tad liekas, kā es kādreiz meditācijas vakaros vēl teicu cilvēkiem, vai ne, skatoties, kas notiek, atnāk mājās, klusums, ja pirmais, ko es daru, es ieslēdzu kaut kādu skanu, ja, lai man fons rastos, jo nedod Dievs būs klusums, un tad es vēl uzpeldēju vēl kaut kādu sajūtu, ka nekas nenotiek. Ja. Bet tā iekšējā pasaulē īstenībā ir ļoti, ļoti pakāta. Un pat ja es sēžu alā, savā ziņā visa tā lielā garīgā realitāte jau manī vēl ar vienu turpinās un nāk līdzi. Un atklāt šo iekšējo garīgo pasauli ir tas izaicinājums, kā tu vari nejusties viens, pat tad, ja tu fiziski esi. Nu jā, bet daudziem cilvēkiem tā iekšējā pasaule ir diezgan haotiska, drūma, tumša, un tāpēc biedējoši un nepatīkami. Ja? Un tur savukārt, lūk, šis cilvēciskais kontakts ir vajadzīgs, jo tikai caur šo cilvēcisko kontaktu tā gaisma var ienākt manī. Jo ja es dzīvoju viens pats ar savu tumsu un haosu,
tad man būs grūti tur, man liekas, atrast kaut ko. Jā, bet tu pats vienā reizē, tad, kad mēs ar tevi runājām, Pirmīti, tu teici, ka nu, tam grūtumam, tai depresijai, tam haosam, zināmā mērā ir vienkārši nu, jāiziet cauri. Jo, redzi, jābūt mums ir līdzgaitniekiem, mums ir nosacīti jāatbalsta, bet man ir jāatzīst, man liekas, tas iekšējais ceļš, tomēr katram ir jāiet pašam. Un arī, ja pat arī digitāli, kurš man tagad izcels laukā no tās vietas, ne, kurš tagad manā vietā, jā. Ir šis risks, ka es mēģinu atrast kādu, kas manā vietā nosacīt šos jautājums atrasīt. Es biju domājis tādā nozīmē, es pilnīgi piekrītu, ka ceļš ir jāiziet cauri pašam, pavisam noteikti, bet tam evaņģēlijam, tas evaņģēlijs, viņš vienmēr nāk no ārpuses. Viņš nekad netiek producēts manī pašā. Es neradu sevi evaņģēliju. Evaņģēlijs pie manis vienmēr atnāk no ārpuses, ja? Un viņu kāds atnes. Ja? Un visbiežāk caur pieredzi. Ja? Pat netik daudz caur vārdiem, pat netik daudz caur ļoti kvalitatīvu digitālo saturu, bet tieši caur personisku attieksmi, nu, tādu rīcību un caur fizisko pieredzi visbiežāk. Ja. Nu jā, ne, protams, ja mēs būtu tādos normālos apstākļos, tad mēs varētu sacīt, kā te arī kāds raksta, cik ļoti svarīgs ir pieskārījums, tieši svarīgs šis konkrētais moments, kas arī evaņģēlijos ir aprakstīts, ka Jēzus nevis vienkārši pa gabalu saka, ka jums viss būs kārtībā, bet ieraudzīs tur, nezinu, spitālības skatu cilvēku, viņš izdara to, ko nedrīkst darīt, viņš pieskaras viņam, un tieši caur to viņš viņam kaut kādā ziņā dziedina. Bet es domāju, ka, nu, piedod, tu teici, ka tā nav pareizi teoloģizēt to, kas ir normāls process, es tomēr sacīšu, ka šis ir tāds savu veidu gavēns, un šis liek man tos sociālos kontaktus, to sociālo distancēšanos, eventuāli izmanto tam, lai es saprastu, pakāpjoties nost, kas tad ir īstenībākās, un kas ir tas, kas mani paēdina. Ja? Un varbūt īstenībā tie cilvēki man ir diezgan tuvu klāt. Tie cilvēki, ar kuriem man īstenībā tās attiecības būtu jāveido un varbūt jāpadzīvina un varbūt, diemžēl, jāatrisina kaut kādas lietas, kas tur sen nav atrisināts. Ja? Tā kā es domāju, ka es redzu, ka mēs visi kā sabiedrība tiekam puslabprātīgi, puspiespiedu kārtā, pamatā piespiedu kārtā, spiesti izdarīt vienu īstenībā ļoti, ļoti nepieciešamu darbu, ko es, lai kā es esmu citiem sludinājis un daudz par šīm lietām runājis, es esmu spiesti konstatēt, ka arī manī ir ļoti daudz lietas, kuras ļoti tālu ir no tā, ka viņas ir pilnībā tā tādas gludas, un es skatos uz šo situāciju, un man ir tāds absolūts miers. Tādi mirkļi ir, bet ir kaut kādas lietas, kuras, es domāju, katram no mums vēl arvien ir darāmas un izdarāmas un veicinās. Un tāpēc es teiktu, ka no vienas puses tas, ko tu sacīji, šie te kontakti, saturs, bet arī kaut kāda garīga praksa. Nu, es atvainojos, bet tomēr es sacīšu, nu, ka piedošana vienā vai otrā formātā es varu pavisam noteikti ieteikt šajā laikā uzdot savu jautājumu, nu, kā tad es varu sakontaktēties ar to, kas ir vispārtā. Kā es varu sakontaktēties ar to, kas ir vispārtā. Un tādā nozīmē, ka es kontaktu ar Dievu varu piedzīvot ne tikai fiziski aizejot uz dievkalpojumu, ne tikai atrodoties vienā masu pasākumā, bet lūk, es būšu spiests meklēt šo kontaktu arī tad, ja es esmu viens, vai varbūt vienkārši mājās, vai vienkārši mežā, piedošana izgājis pastaigāties tālāk no cilvēkiem, vai jūras krastā vai vienalga kur, ja? Man būs jāatrod vēl citi papildus veidi, kas mani kā cilvēku var uzrunāt un kuros es to saikni varu piedzīvot. Bet varbūt, ka ir kādas jautājumi vai kādas atziņas, kurus ir vērts nolasīt. Es redzu, ka mēs brīžiem kaut kur pazūdam, brīžiem mēs atkal ieraugam. Cilvēki komentē to, kas mums notiek, komentē to, ka labā ziņa ir tā, ka šī situācija mūsos visos raisīs kaut kādas pārmaiņas, jautājums ir kādas pārmaiņas, tas ir, ko mēs te mēģinām darīt. Un jā, kā jau mēs redzam, pa brīdi mēs kaut ko pazūdām. Jautājums bija, ko mēs domājam par mazajām grupām, par tieši šiem mājas kaut kādiem pulsēšanās mirkļiem, kur cilvēki nāk kopā
mazajās grupiņās. Bet es aicinu cilvēkus uzdot jautājumu, mēs brīžiem pazūdam, bet mēs varam redzēt. Jā, nē, nu, par mazajām grupām, jeb mājas grupām, atkal jāsaka, normālos apstākļos viss ir kārtībā, un normālos apstākļos tuvs cilvēcisks kontakts ar dombiedriem ir absolūti palīdzošs cilvēka garīgai izaugsmē, cilvēka garīgam briedumam. Nu, ja tur vien ir šis evaņģēlijs, ja tur vien ir šis labais saturs, tā sakot, iekšā, tas absolūti ir palīdzoši. Šajos apstākļos es nebūtu īsti drošs, vai cilvēkiem, kas nav vienas ģimenes locekļi, kas dien dienā nedzīvo kopā un apmēram nezin, kur katrs pārvietojās, ja, vai varbūt pat pietiekam neizolējas no citiem, vai gluži tā būtu šobrīd jāsanāk kopā vairākiem cilvēkiem un jāmēģina savā starpā kaut ko darīt. Ja? Jo ir skaidrs, ka mēs katrs potenciāli vai jau reāli esam šī vīrusa nēsātāji. Un nu, šis nav īstais brīdis, kur to nēsāt pēc iespējas vairāk apkārt un izplatīt un nodot citiem. Šajā mirklī es teiktu drīzāk nē. Tīri objektīvi mums ir jāpagaida notikuma attīstība sabiedrībā un valstī un jāveic, jāīsteno pietiekami radikāli un pietiekami atbildīgi tas, ko sauc par šo sociālo distancēšanos. Bet tad vēlreiz, ko tu saki par visiem tiem, kuri saka, nē, nu, bet mēs ticības spēkā, ticības vārdā. Nu, kā jau es teicu, man nepatīk. Man šis pretnostatījums nepatīk. Tas man atgādina, jo redziet, tas, ka kaut ko nevar redzēt, tas nenozīmē, ka tā nav. Un mums kā kristīgiem cilvēkiem būtu tas, nu, tā kā jāsaprot vēl jo skaidrāk. Ja? Bet analoģija vai līdzība varētu būt, piemēram, mēs atceramies Austrālijas ugunsgrēkus vai vienalga, katru gadu Amerikā, Kalifornijā ir milz ugunsgrēki, kur iedomājies, tu saproti, ka tavā apgabalā ir ugunsgrēks, kurš izplatās lielā ātrumā, tava māja ir tam ceļā, un tu saki, nē, Dievs man pasargās. Ja? Protams, tur statistiski var notikt kaut kas, kā rezultātā tur patiešām tavai mājai tas uguns varētu apiet apkārt. Bet pasaulē, kuru Dievs ir radījis, kurā darbojas noteiktas likumsakarības, kuras viņš neatceļ, normālā ikdienā nu, ir jābūt nu, pietiekam nesaprātīgam, lai nemēģinātu izvairīties no ugunsgrēka, kas ir absolūti plašs un kur tava māja vienkārši stāv tam ceļā. Ja, tas būtu vienkārši neprātīgi. Tas, manuprāt, nav ticības jautājums vairs, tas būtu tiešām veselā saprāta jautājums. Te kāds jautā, kā norisināsies BS šajā laikā? Kāds ir risinājums? Es tiešām nezinu. Tas ir jautājums, kas interesē arī mani pašu. Es nezinu, kāds vai ir kaut kādi normatīvi šobrīd izstrādāti, bet katrā gadījumā tas ir zināms risks atkal. Sapulcināt cilvēkus vienu vietu, nezinot neko par viņiem, kur viņi ir bijuši, ar ko viņi ir kontaktējušies, kādā viņi ir veselības stāvoklī, un tagad to kolektīvo pasākumu šādu noorganizēt. Man nav atbildes, es nezinu, tur lai atbildīgi dienesti, lai epidemiologi. Bet kā tu darīsi pats? Nezinu, es tiešām nezinu. Es gribētu dzirdēt kompetentu cilvēku viedokli. Es vēl varētu iedomāties to, ka nu, normālos apstākļos BS notiek varbūt ārā, pie kapa vai kā citādi. Katrā ziņā, kur ir iespējams ievērot šo distanci starp cilvēkiem. Es teiktu, ka tādā veidā, ka tas nebūtu darāms šaurās kapličās, vai ar bēru mielastiem, kur cilvēki ir spiesti tuvu viens otram stāvēt. Manuprāt, atkal bērēm, lai cik tas varbūt ir svarīgi tuviniekiem un palicējiem un tā tālāk, nu, bērēm nevajadzētu būt
kārtējam gadījumam, kur kāds ir saslims, tāpēc, ka viņš ir aizgājis uz bērēm. Ja? Tur šai sociālai distancēšanai tomēr būtu arī jātiek ievērotē. Nu jā, tas, ko mēs esam darījuši šai draudzē, vai ne, mēs esam lēmuši, ka, protams, ārkārtas gadījumā mēs kazuālīs veicam un darām, un tīpaši tas attiecās uz kristībām. Daudzas pārējās lietas ir iespējams atlikt, ja iet runa par laulībām, tad šobrīd mēs pieturamies pēc tā principa, kas ir arī, cik es saprotu, dzimstrakstu nodaļā šobrīd izstrādāts proti, ka laulības notiek tikai klātesot pašiem laulājumiem un lieciniekiem. Nevienam citam cilvēkam nav ļauts tajā piedalīties, nu, daudz izvēlās atlikt tā rezultātā, jo gribās nosvirnēt šobrīd, bērs mēs nevaram atlikt. Protams, mēs atsaucamies uz aicinājumu, teiksim, kristīgi pavadīt cilvēku, bet mēs no savas puses neaicinām cilvēkus pulcēties, bet drīzāk gluži otrādi ļoti rūpīgi bija tai savai veselībai un it īpaši jautājumam par to, vai es nevaru gadījumā kādu citu inficēt. Man patik tā doma, ko tu pieminēji, kas kādam bija, kāds jau to bija izteicis, ka nu, varbūt tādī brīdī, kad es skatos uz apkārtējiem cilvēkiem, un mani vada tāda sajūta, ka man, es netīkst nevienu pielaist klāt, ka mani neaplipina, ka man, un tāpēc man tā jāpiesargājās un sociāli jādistancējās, ka vajadzētu būt pamainīt to domāšanu. Un, diemžēl, kā to rādi īrijas šobrīd veiktā, ja nemaldos tāda epidemioloģiskā izpēta par to, cik daudz cilvēku ir... Islandas, atvienots, jā. Cik daudz cilvēku ir inficēti un rāda, viņu rādītājs rāda vienkārši testējot pēc kādas gadījuma beidā, kā mēs 1% no sabiedrības jābūt inficēti. Tas ir, nu, es esmu izrēģināt, cik procents no Latvijas, piemēram. Un tas nozīmē to, ka drīzāk tai pieeja būtu jābūt tādai, ka iespējams es jau šo vīrusu nesāju. Un mans uzdevums ir nevis baidīties kādu inficēt, bet baidīties, ka kāds man inficēs, bet drīzāk varbūt piesargāties. Un tad tā psiholoģija mazliet cita, ka īstenībā ar šo te tādu piedomāšanu, pie tā, ka tas otrs cilvēks īstenībā varbūt ievainojums, tikai no manas kaut kādas pārspīlētas klātbūtnes, ar šo te vērību pret otru cilvēku, kas īstenībā izdara ļoti lielu pakalpojumu. Respektīvi, tā pamatideja bija tā, ka rīcība no tā nemainīsies. Es ieturēšu distanci, tikai es šo distanci ieturu nevis baidoties, ka kāds mani var aplupināt, bet uzņemoties atbildību un rūpes par citiem, ka es iespējams neaplupinu šos cilvēkus. Rīcība nemainās, bet domāšana mainās un attiecīgi pašsajūta izmainās. Mm. Kā cilvēks jautā, vai mēs varam ieteikt kādas garīgās prakses, ikdienai vai kādas grāmatas vai kādas resursus, ko mēs varam ieteikt. No, es no savas puses nebūšu ļoti unikāls un kaut kādā ziņā neatkāpšos no tā, ko mēs daudz šeit draudzē vienmēr esam teikuši un darījuši. Es domāju, ka piemēram tie paši Richarda Rohra darbi un arī viņa online dažādās lekcijas ir ļoti brīnišķīgs resurss, jo viņš ir viens no tiem cilvēkiem, kas ir spējīgs, manuprāt, nu vismaz kaut kādā līmenī runāt par kristietību tā, ka tas ir ne tikai ierastie vārdi, bet tas ir kaut kāds tāds svaigs veids, kā paskatīties uz lietām. Piemēram, šī viņa paša pēdējā grāmata, Universālais Kristus, vai ne, kas ir īstenībā tieši kristīgiem cilvēkiem vairāk vai mazāk rakstīt, lai parādītu, kā par Kristu var domāt un kā viņu var īstenībā piedzīvot šodienā. Cilvēks ar mūsdienu domāšanu, mūsdienu zināšanām ir viens no resursiem. Man, ja mēs runājam par Rohru, man personīgi joprojām šķiet, ka vislabākā viņa grāmata ir Kritiens augšup, jo tā kā reizi rāda šo cilvēku stāvokli pirms un pēc, respektīvi šo pieredzes, pārdomu, ceļojumu procesu, to dzīvi pirms tu esi saskāries ar šiem eksistenciāliem jautājumiem, kas ir tās pieredzes, izjūtas, pārdomas, kurām tu eji cauri, un kā mainās tava domāšana, ka tu esi nonācis šīm pārdomām, tā sakot, otrā pusē. Bet es būtu varbūt vēl uzdrīkstētos pakārties vēl vienu soli atpakaļ un piedāvāt kā tādu izcilu resursu Bībeli. Es domāju, daudz cilvēki būs pārsteigti, cik daudz labu tekstu ir Bībelē.
piedošanu par varbūt tādu mazliet ironiju, bet jā, cik daudz dziļu pārdzīvojumu ir piemēram psalmos. Kādas emocijas, kādi pārdzīvojumi, kāda iekšējā pieredze, cik sakāpināta ir ieraugāma psalmos tieši. Ja? Un nevelti ir baznīcas, kuras izmanto psalmus kā ikdienas lūkšanas. Ne? Un es domāju, ka atkal mēs esam varbūt lasījuši visvisādas interesantas grāmatas, bet dažkārt Bībeles teksti ir tik dziļi un tik tādi, nu, tādi varbūt, nu kā lai es pat nezinu to vārdu, bet tādi skaidri vai tādi košās krāsās uzrakstīti, tā sakot, ja? Ka tu viņus lasi un tu piepieši jūti, tu vari sajust to iekšējo pārdzīvojumu, tik spilgtu, tik tādu, vai ne, dziļu, un izmanto tiešām iespējas, īpaši, ka tu lasi šos tekstus viens, ka tu sajūti sevī šo iekšējo trauksmi un tā tālāk. Es domāju, ļoti daudz cilvēki piepieši varētu sajusties uzrunāti no, piemēram, tiem pašiem psalmu tekstiem, ja? Jo viņi ir dziļi un eksistenciāli. Ja? Kamēr mēs tā skrienam pa dzīves virspusi, mums varbūt gribas kaut ko inčīgu, kaut ko interesantu, kaut ko tādu un tādu un tādu, bet tad, kad mēs paliekam lūk tādi tad vieni un sākam konfrontēties ar tiem dziļajiem pārdzīvojumiem, tad nereti tie Bībeles teksti kā reizi ir īstā literatūra, ko būtu vērts lasīt. Jā, es pilnīgi pievienojos, un es domāju, ka šeit tas labums ir, protams, ka mēs varam paši lasīt, mēs varam pietiekami daudz, jo mums ir iespēja kaut kādas komentārus dzirdēt un tā tālāk, ja nu gadījumā kāda vieta mums ir tāda sarežģīta, bet es tev piekristu, ka arī, piemēram, ne tikai psalmu, arī vienkārši evaņģēlijas no jauna lasīt. Tie, tas kādreiz ir ārkārtīgi. Un turklāt ir pieejami, taču nosacīti nesen ir izlaisti audio ieraksti jaunā veidā, gan vecai derībai, gan jaunai derībai. Ja? Tā kā mēs varam viņus arī klausīties audio formātā un to visu piedzīvot. Jā, nu, līdz ar to tas ir tas, kur mēs šobrīd esam. Vai ir kaut kas, ko mēs vēl noslēgumā vēlamies, tu vēlies pateikt par mūsu draudzi, par tuvākiem procesiem, norisēm? Dzīve turpinās, dzīve parastā, tādā nozīmē, ka nekas nemainās no mūsu pamatu uzstādījumiem, tāpat jārūpējas par veselību, tāpat jābūt atbildīgiem, tāpat jāpalīdz līdz cilvēkiem, tāpat ir jāpieskata, tā sakot, vienam otrs, jā, tas viss ir tādā intensīvākā veidā, jā, mums kā draudzē, kā baznīcē ir jāmeklē varbūt jauni, mazliet citādāki risinājumi, nepazaudējot šo cilvēcisko saikni un vienlaikus piedāvājot digitālu saturu, jāmeklē, varbūt jākonsolidē šie resursi, patiešām mēģinot atrast to labāko un vērtīgāko, ko mēs varam sabiedrībai piedāvāt. Un jāskatās patiešām, kā attīstīsies lielie notikumi pasaulē un kā tie ietekmēs mūsu šeit uz vietas, jo ir diezgan skaidrs, ka pat ja tas pāries pāri, es domāju, tas būs atstājis tādu zināmu nospiedumu cilvēku apziņā un domāšanā un mainīsies kaut kādi paradumi, mainīsies mūsu izpratni par lietām. Es domāju, es vismaz gribētu cerēt, ka mēs kļūsim tādi mazliet pazemīgāki, mazliet bezpretenciozāki un varbūt spēsim tā kā novērtēt tādas vienkāršākas lietas un varbūt sapratīsim, cik varbūt tukšas ir bijušas kaut kādas mūsu līdzšanējās aktivitātes un iešanas un skriešanas. Cik patiesībā saturiski viņas ir bijušas virspusējas, un varbūt tā rezultātā spēsim atrast kaut kādus dziļākus veidus, kā tās savas attiecības veidot un kopt gan ģimenē, gan draugu vidū,
un atradīsim jā, arī tādus varbūt personīgākus veidus, kā savas attiecības ar Dievu veidot. Ja? Bet katrā ziņā man liekas, pavisam noteikti, pat ja mēs izdzīvojam šai krīzē cauri un izejam otrā pusē un pēc tam dzīve turpinās tāda, kāda tā ir bijusi līdz šim ar visiem sociālajiem kontaktiem, es domāju, viena lieta gan tagad iemācījušies un varbūt sapratuši, ka tas digitālais saturs ir jāveido, mēs no tā gan vairs nevarēsim atteikties. Man liekas, tā būs kļuvusi jau diezgan par normu, un mums būs šis jāņem līdzi. Ja, šis veids, kā mēs komunicējam un kādu saturu mēs piedāvājam digitālā vidē, tas mums būs jāņem līdzi arī pēc tam. Jā, nu es arī no savas puses varu tikai sacīt to, ka mācīsimies uzticēties tam lielajam procesam, kas mūs ir izveidojis, radījis, vadījis līdz šim. Sapratīsim, ka šeit mēs esam saskārušies ar situāciju, kas ir absolūti noteikti pāri mūsu kā indivīdu iespējām to ietekmēt. Un es tikai no savas puses jūs ļoti, ļoti aicinu ievērot visu to, kas mums tiek ieteikts, proti patiešām iedomāties, ka es ar savu varbūt iespējams pilnīgi kaut kādu nejaušu rīcību varu kādam citam cilvēkam nodarīt ļoti lielu postu šobrīd. Un lūdzu atcerieties vienu lietu, ja izrādīsies gadījumā tā, ka Latvijā tā krīze nebūs tik milzīga, un to mēs redzēsim tikai tuvākajās pāris nedēļās, ne ātrāk, kas tas īstenībā būs un kā tas viss attīstīsies, tad tas nebūs, ka lūk, tas viss bija lieki, bet īstenībā tas nozīmēs, ka mēs esam kopīgiem spēkiem novērsuši kaut kur ļoti, ļoti, ļoti dramatiski un ļoti lielu, tā kā cerēsim kā reizi uz to, ka mēs būsim pa daudz reaģējuši, nevis, ka izrādīsies, ka mēs tomēr esam nokavējuši un tomēr neesam pietiekami reaģējuši. Es jūs aicinu meklēt iespējas internetā turpināt šo garīgo kopību veidot. Arī šeit draudzē mums ir ļoti daudz jau safilmētu materiālu mūsu mediatēkā. Tiešām klausaties, ja jums ir ļoti liela trauksme kādreiz ir labi paņemt kādu lekciju un vienkārši pasēdēt kaut vai viņu pakonspektēt un piespiežot zināmā mērā tajā visā ieklausīties. Ir tāds samērā vienkāršs metodas, kā mēs varam mēģināt tos trauksmes brīžus vairāk pārdzīvot un pāri visam saprast, ka īstenībā mūsos ir viss nepieciešamais resurss, lai mēs varētu šo situāciju izturēt un pārdzīvot, kā Pāvils arī sacīja, ka Dievs neuzliek mums lielākus pārbaudījumus, kā mēs esam spējīgi panest. Un tas nozīmē, ka tie eksistenciāli jautājumi, kas šobrīd tiek mūsos pacelti, viņi mūsos ir. Un zināmā mērā šī situācija liek mums vienkārši ar viņiem varbūt pastiprināti kontaktēties vai konfrontēties. Un vēlreiz atkārtošu, ka droši vien labprātīgi mēs jau vienalga to nedarītu, un zināmā mērā varbūt šī situācija, kas mums piespiež to darīt, no tādā veidā ir arī jāizmanto. Paklausiet man kolēģi, paņemiet Bībeles tekstu, palasiet un paliekam kontaktā. Piesakojiet mums, mēs mēģināsim dot kaut kādas ziņas. Man ir nelabas aizdomas, ka mums priekšā gaida vēl lielākas tādas ierobežojušas darbības, kas droši vien būs nepieciešamas. Bet kādā brīdī tas viss beigsies, mēs būsim tikuši tam pāri. Un kā kolēģis teica, mēs būsim iespējams izdarījuši ļoti svarīgus būtiskus secinājumus. Katrā ziņā baznīca nekur nepazudīs, un tas lielais uzdevums, kādēļ Kristus mūs ir sapulcinājis, arī turpmāk mūs turpinās pulcēt kopā. Tā kā es jūs ļoti, ļoti aicinu būt vērīgiem, būt gudriem, neļauties dažādām provokācijām un vienlaikus kaut kur iekšēji praktizēt šo lielo paļāvību. To procesu, kādēļ mēs visi esam. Mīļie draugi, paldies, ka jūs šodien bijāt tiešajā kopā ar mums. Mēs turpināsim droši vien šīs pirmdienas šādā vai mazliet citādā formātā organizēt šajā online režīmā, lai mums būtu tāda griezniskā saita vairāk. Paldies tiem, kas komentējāt, paldies tiem, kas sūtījāt jautājumus, un mēs ar jums redzēsimies kādā no svētbrīžiem, kas atkal būs nākamu svētdienai paredzēts. Un noteikti mēs tiksimies arī jaunatēļ tājā veidā, kā mums Dievs būs lēmums, ka mēs varam to izdarīt. Sveiki sevi! Paldies!